Šī avārija ir aculiecinieka video reģistrātora iemūžināta. Tajā redzams, kā motociklists vakar ap 6:30 vakarā, braucot pāri akmens tiltam, agresīvi apdzen rindu, iebrauc otrajā joslā un pēkšņi strauji bremzē. Pāris sekunžu laikā motocikls ietriecas priekšā esošajā mašīnā. Kā stāsta Dairis Dimants, kurš īsi pirms sadursmes redzējis Biņos krasta ielas, motociklists braucis agresīvi, vairāk kārtīgi izraisot avārijas situācijas. Es viņam aizbraucu garām, pārkārtojos priekšā, un pēc šī te arī gadījuma viņš tālāk jau atkal uzņēma ātrumu un aizbraucu virzienā uz molu, un pie mola krustojuma tad viņš tur veic visādus slalom veida manevrus starp mašīnām. Valsts policijā skaidro, ka motociklistam ir bijušas autovadītāja tiesības, bet nevajadzīgā B kategorijas apliecība. Ceļu satiksmes negadījumā bojā gāja motocikla vadītājs. Valsts policija noskaidroja, ka motociklu vadīja kāds 2001. Gadā dzimis jaunietis bez atbilstošas kategorijas transportlīdzekļu vadīšanas tiesībām. Lūdzām situāciju komentēt motobraucēju instruktoriem. Viņi atzīst, ka šādi gadījumi kopumā sabiedrībā kropļo motobraucēju tēlu. Konkrētajā gadījumā viņi saskata rupjus ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumus. Es skatījos to video, tātad divreiz novērs uzmanību. Jā, tātad vienreiz pastījās pa labu uz mopēdu. Otrreiz pa kreisi, mašīna pienāca pa tū, viņš asi nospieda bremzes, pats viņš bija gara auguma, un tad sasvērās uz priekšu, un tad bija tas, kad lidoja pāris stūrei. Tātad agresīva braukšana, ātruma pārsniegšana un nepareiza bremžu izmantošana. Ja? Ja es tagad nospiedu bremzes, redzat, kā viņš šūpojas. Ja? Un tagad es nospiešu klāto pakrējās bremzes. Viņš ir nostabilizēts, ja? Viņš vairs nešūpojas. Tātad es pieļauju to, kad viņš brauc, viņš nenospied pakaļējās bremzes. Bija šī bremzēšana, dakša iedūrās līdz galam iegāja iekšā. Savukārt ekstrēmas braukšanas instruktors mums atbild konkrēti, tur nav ko apspriest. Lai cik tas ciniski varbūt izklausītos, jo situācija bija absolūti līdzvērtīga tam, ka cilvēks vienkārši taisnā posmā, atver gāzi un iebrauc sienā un sevi nosiet, jo tur bija 101 iespēja no tās avārijas izraisīties. Daudz interesantāk varbūt šajā gadījumā būtu tieši apspriest tā motobraucēja kaut kādu garīgo stāvokli. Ja? Pēc valsts policijas datiem šogad līdz 11. aprīlim kopumā ir notikuši 35 ceļu satiksmes negadījumi, kuros iesaistīti motociklisti. 29 motociklisti cietuši, savukārt 2 gājuši bojām. Pērn šajā pašā periodā cietušo skaits bija mazāks. Aleksandrs Trauma, Jūlija Bitejoža Pickis, Latvijas televīzija.